Neliels video par blīvslēgiem dakšai un kāpēc tie sulo, ja blaiž garām eļļu. Tie iemesli var būt dažādi. Visbiežāk tas ir vienkārši kaut kādi smilts graudi, kaut grūži vai kas tam līdzīgs, kas ir palīdz zem blīvējošās lūpiņas un tur viņu vaļā. Un tādējādi pieļauj šo neblīvumu un eļļas iztecēšanu. Dažkārt tie ir kaut kādi blīvslēgu defekti, kas izveidojušies lietošanas laikā. Piemēram, šis ir blīvslēgs, kas ir izņemts no klienta dakšas, kas tecēja, ko klients atveda. Un šeit ļoti labi ir redzams, ka lūk, šī te augšējā lūpiņa, kas ir viena no lūpiņām, kas piekļaujās chromātam štokam, ir deformēta. Ir grūti cerēt, ka viņš perfekti pildīs savu uzdevumu un blīvēs. Te blakus ir pilnīgi jauns blīvslēgs, kas tikko tika ievilkts klientu dakšā. Kā redzams, visas maliņas blīvslēgam ir ļoti gludas un izskatās, kādām būtu jāizstās. Mēdz būt visādi. Dažreiz arī blīvslēgus var mēģināt izmantot vēlreiz, mainot tikai eļļas, bet, piemēram, šajā gadījumā tas būtu neprāts.